Sveiki, Sarvita, mani sauc Ieva. Es esmu dzirdējusi, ka tu ikdienā esi gan aktīva un rādi piemēru daudziem. Varbūt es atšķiros no daudziem ar to, ka mans hobijs un sirdslieta ir braukšana velosipēdu. Man kā fizioterapeitam tas rada prieku dzirdēt. Un pastāsti, kāda ir tava ikdiena? Tu no rīta brauc ar velosipēdu vai vairākas reizes dienā? Parasti tas ir agrajās stundās, kamēr maršruts, pa kur es braucu, nav pārāk noslogots ar transportu. Savukārt nedēļā pāris reizes uz pāris stundām pie manīm atceļo mani mazbērni, kur ir tādā šobrīd klimpuču stādijā, kad viņas ir jācilā. Un jā, tas ir tas darbs, ko mēs varētu laikam pieskaitīt pie smaguma cilāšanas, pie hanteļa raustīšanas, kaut kas tāds. Tad arī ar to nodarbojos. Plus, man ir dārzs, man ir dobes, un tas prasa atkal mazliet citu muskuļu grupu iesaistīšanos. Tās ir manas aktivitātes. Nu, super. Nu, un kā tad tu jūties pēc vingrošanas ar klimpučiem? Problēma, neatkarīgi no tā, ar ko es nodarbojos, viņa atsaucās gandrīz nemainīgi uz vienu mana ķermeņa daļu, un tā ir sprandu un pleci. Visas tavas aktivitātes ir tādas, kas tiešām arī no fizioterapijas aspekta savelk sasprindzina. Nu tad es tev šodien parādīšu tādus zelta vingrinājumus, kā tu vari sev palīdzēt, vēl papildus šīm tavām ikdienas aktivitātēm, kā tu vari palīdzēt sev mazināt šo saspringumu un justies vēl labāk. Pirmais vingrinājums. Tātad, tu vari izmantot dažādus darbrīkus, kas tev ir šķūnītī, vai, piemēram, tu esi rakus uz zemi vai grābus lapas, tad nenoliekot šo te darbrīku, tu vari arī turpināt vingrot, kas ir, manuprāt, ļoti ērti un parocīgi. Tātad, satver slots skātu plecu platumā, pēdas tur paralēli, astes kauli kā paslēp, ievelc iekšā un vēderu savelc. Pleci tevi nolaist un ar krūšu kaulu stiepies uz priekšu, it kā tu lien no sevis ārā. Un veicot ielpu, cel rokas pāri galvai un izelpu caur muti, laid lejā. Un mēģini maksimāli izstiepties, gara, izjūti, kā tev muguru kauls iestiepies. Ja? Uz augšu stiepies un put ārā. Un svarīgi arī elpot mierīgi, ritmiski. Ļoti labi. Tātad atstājam rokas augšā, paņemam platāk par pleciem un izelpā laižam lejā. Te ir būtiski nenovirzīties uz sāniem, bet saglabā viduslīniju un laid rokas lejā. Un tad, kad tu šo vingrinājumu būsi regulāri pildījusi, tev būs arvien vieglāk tikt zemāk. Jā, jo, nu, jā, man gribas tāpat līdz lāpstiņām, bet godīgi tā, sakot, tas nav viegli. Neierasta kustība tev, tāpēc, reku, tev ir jau tāds izaicinājums uztrenēt. Tas tiešām nav viegli. Jā. Un cik vien vai tāpēc tas nav viegli, tas nozīmē, ka man tur kaut kas ir iesūnojis. Jā, tieši tā ir saspringums, muskuļa asimetrija, un šī nav ikdienā bieži veikt kustību šādā apjomā. Ja? Tālāk atstās rokas augšā un laidīs pa labi, pa kreisi. Te jācenšās, cik vien var plaši turēt rokas. Ja? Un atkal censties caur plašu apjomu strādāt, vingrot. Ja? Tātad centies stiepties uz augšu sāniem plaši un elpo mierīgi. Labi. Un tālāk airējam. Jā, tātad te ir svarīgi rumpju muskuļus rumpi nerotēt, tikai centies atkal augšējās ekstremitātes. Pleci, elkoņi kustās un plaši mēģina vēl pastiept rokas uz augšu. Īstenībā es jūtu, ka tagad darbojās tās muskuļu grupas, kuras ir svarīgi tās nodarbināt, uztrenēt un beigās pastiept. Un tagad es tev parādīšu, kā tu vari pastiept. Tātad noliec slotu zemē. Tā. Liec vienu roku aiz muguras, otru turi uz deniņiem un lēnām laid kreiso ausu lejā. Tev ir jāsajūt iestiepums labajā pusē. Ja? Un kaklu vienmēr stiep tad, kad tu esi iesildījusies. Nevajadzētu, piemēram, no rīta piecelties uzreiz stiept kaklu. Ar kaklu jābūt saudzīgi. Tāpat uz otru pusi
Jā, mēģina nesasvērties uz sāniem, ne? Paliec taisni un tad kreiso plecu spied lejā. Tagad tu jūti kreiso sānu stiepjumu un noturi aptuveni 20 sekundes. Un tālāk uzliec plaukstus uz pakaušu, veld zodu lejā, satuvini elkoņus un tagad tev jāsajūt ir iestiepums kakla aizmugurē. Ir? Ir. Jā, un šādi te arī paturi aptuveni 20 sekundes. Un pats pēdējais, kas ir tāda tā kā balva sev par vingrojumiem, ko tu esi izpildījis pamasē sev. Jā, un te ir, tu vienkārši ieklausies savās sajūtās, kur ir savilkts, tur uzkavējies. Tātad tavs uzdevums ir mēģināt ar pirkstu galiem sameklēt tādus savilktus sāpīgus punktus. Tu vari masēt kakla aizmuguri, tu vari masēt pie galvaskausa pamatnes un tu vari izspaidīt izknaibīt trapeci, rekutē plecus, ja? Un masē, nu tā, lai tu jūti atbrīvojumu tik ilgi, ja? Jā, īstenībā pat šie nelielie kompleksi liek man saprast, ka tur viss ir dusoši. Jā, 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 jā. Un šie vingrinājumi tev atmodinās, tātad iekustinās, iesildīs, plus arī uztrenēs pareizi. Mm-hmm. Un pēc tam izstiepjot un pamasējot, tu atbrīvosi. Mēs tātad vingrosim pie sienas, un siena šī gadījumā tevi disciplinēs, lai tu esi taisna un nekur nesaliecies, kas ir ļoti, ļoti būtiski. Nu, un tā, tas vingrošanas princips būs šāds. Tu ar pirkstu galiem nostājies pret sienu un centies degu un galu turēt tuvu sienai vai pat klāt sienai. Pastiepies mugurā, rokām aizstiepies līdz tālākajam punktam augšā un neatlaižot rokas no sienas, tu laidi apļus. Tātad ķermenis redz, tev ir pilnīgi statiski vienā punktā, nu, vidusdaļa ķermenim un kustība tikai rokās. Nu, pamēģini. Tātad ar pirkstu galiem pie sienas, sakārtos tā, ievelc vēderu. Jā, deguns tev ir vai nu pie sienas vai nedaudz atrauc un aiziet apļo uz augšu un uz leju. Mēģini vēl taisnākas rokas stiepies gara, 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 ļoti labi. Jā, un laid brīvi, lai tev lāpstiņas slīd par ribām, iekustini lāpstiņas. Necel degunu augšā, tātad deguns ir, jā, tā kā nocentrē vienā punktā pret sienu. Ļoti labi. Tagad atstāji rokas plecu līnijā. Plecu līnijā, tas ir šādi te. Un te, tāpat noturot degunu pie sienas, tev jāmēģina abas rokas atraut. Hops! Un uz priekšu nelaid lejā, saglabā tādu pašu augstumu rokām. Un atkal tu sajūtīsi, kā tev sasprindzinās starplāpstiņu rajons. Ja? Un centies nelaist uz leju rokas. Tikai pavelc atpakaļ izcili. O, jā, tas arī ir grūti. Jā, labi. Pildi aptuveni 10-15 reizes šo vingrinājumu. Tālāk nākamais. Tev vajag atpūsties vai varam turpināt? Nē, viss ir kārtībā. Labi, turpinām atkal deguns pie sienas. Un tagad ar abām rokām tu veiksi apļus šitā. Mm-hmm. Jā. Vienalga, uz kuru pušu tu sāc, akcents uz aizmuguri. Uz aizmuguri. Jā, apļo, apļo. Jā, ļoti labi. Izpurini atbrīvo rokas piekusa. Vai ne? Tas tiešām nav viegli. Jā, jā, šitais es labs. Es mazliet iesaku pamēģināt. Jā, tas šitais no malas izskatās. Un tālāk te būs tāds nedaudz vienkāršāks veids atspiedienam, jo ir būtiski gadiem palielinoties. Restīvi, jebkurā vecumā ir būtiski trenēt muskuļu spēku. Bieži vien senioriem tas piemirstās. Kāpēc tas ir svarīgi? Tāpēc, kad lai būtu spēks, lai būtu pārliecība, lai arī līdzsvars būtu labāks, nu, un dzīves kvalitāte, ja? Un tā tad ir svarīgi arī, nu, atspiesties vai pacelāt hantelītes vai veikt iesēdienus, izklupienus, ja? Bet tas viss ir jādara saudzīgi, pakāpeniski ieklausoties savās sajūtās un, protams, ļoti, ļoti pareizi. Jo tas palīdzēs gan ikdienas aktivitātēs, gan arī uzlabos līdzsvaru un vispār kopējo veselību. Nu, un atspiesties gluži pret grīdu nevajadzētu, nu, varbūt kāds var to, ja, bet saudzīgāks variants būs pret sienu. Pamēģini pēdas lietas uz pirksgaliem un te atkal ievelc asti, savelc vēderu, tātad ķermenis ir maksimāli taisnis un lēnām ej ar seju pie sienas, ielpo un izelpa atgrūdies. Un tavs uzdevums ir cik vien var spiest kā ar plaukstām prom sienu. Jā, ļoti labi. Un vēl svarīgi visu laiku turēt savilktu vēderu. Jā, iztālojies, ka tevi dēls piesiec pie vēdera. Jā, lai tu neizliec muguru. Un šādi te arī 10 līdz 15 reizes. Jā,
un izpurini atbrīvo rokas, malecas ļoti labi. Nu, rīt sāpēs muskuļi, ja? Es ceru. Palielinoties gadiem, ir ļoti svarīgi trenēt līdzsvaru. Es tev stāstīju, kāpēc ir būtiski trenēt spēku, un īstenībā spēks iet roku rokās ar līdzsvaru. Ja ir labs muskuļu spēks, tad būs arī labs līdzsvars. Tad ir šī izmainīt līdzsvaru izjūtu, un biežāk varbūt cilvēks kaut kur paklūp, pakrīt, un lai mēs šos riskus mazinātu, tad profilaktiski ir ļoti, ļoti būtiski ikdienā savos vingrinājumu rutīnā iekļaut līdzsvaru vingrinājumus. Tos tu arī var izpildīt, piemēram, dārzu darbu pauzītēs, lai tev ir nomainās aktivitāte un lai interesantāka dzīve. Nav svarīgi vai lāpsta vai grābeklis vai arkliņš, ja, bet svarīgi ir, lai ir pie kā pieturēties. Ja? Tikpat labi tas var būt arī krēsls. Ja? Tātad svarīgi, lai ir pie kā pieturēties, ja nu gadījumā sareipst vai pazūd līdzsvars. Leci lejā, vēders ievilkts un celies uz papēžiem, uz pirksgaliem. Centies iztāloties, ka kāds aiz pakaušu tev stiep debesīs, bet necel augšā zodu aiz pakaušu. Ja? Un viss ķermenis ir pastiepts, garš vēders tev ir ievilkts. Elpo mierīgi un plecus turi brīvus, ja, lai tu nesasprindzini, nesavelc plecu daļu. Labi, tālāk stāvi stabili uz pēdām, mēģini noturēties plus mīnusa degunu vienā punktā un pacel labo, pacel kreiso kāju uz augšu. Jā, un centies it kā aizmirst par lāpstu, ja? Tātad mēģini it kā pati stāvēt uz savām pēdām. Labi. Šo te vingrinājumu, tāpat kā iepriekšējo, arī kāds 10 līdz 15 reizes. Tālāk nākamais. Tu savelc vēderu, nedaudz noliecies uz priekšu un taisnu kāju velc uz aizmuguri augšā. Jā, ļoti labi, brīnišķīgi. Tu ikdienā trenē līdzsvaru? Ar vilspēju. Jā, jo tev ir ļoti labs līdzsvars, malacis. Jā, tā, uz augšu. Labi, reku tātad arī velosipēda braukšana, arī nu, uzlabo visas fiziskās īpašības, ja, kas ir svarīgas, tā ir skaitā līdzsvara. Un šo te arī kāds 10 līdz 15 reizes. Ja. Labi, tālāk tu labo pēdu uzliec ar iekšējo malu pie kāta. Jā, šitā te redzat celītes pagriežas. Paņem bišķiņ tuvāk. Jā. Un velc uz augšu uzlē. Šis jau nedaudz grūtāks ir, vai ne? Vairāk pa ko domāt ir. Jā. Un te ir uzdevums neatraut pēdu no kāta un slidināt uz augšu, lai vienalga vai tu to dari ar vai bez apaviem. Jā. Un tāpat ar otru kāju atkal aptuveni 10 līdz 15 reizes. Jā. Un stiepies, stiepies. Un trenēt līdzsvaru arī ir ļoti svarīgi koncentrēties, jā. Jo prāts sadarbojas ar ķermeni. Īstenībā. Jā, ok. Ļoti labi. Labi. Un tālāk nākamais. Tu paceli nūju augšā virs galvas, kājas turi stabili. Pastiepies ķermenī, tātad pakaus pavelc uz debesīs un mēģini aizvērt acis. Ja tu jūti, ka tev griež nav stabili, tad turies ar acīm vaļā. Ja nākamais līmenis ir acis ciet. Un mēģini izjust savu ķermeni. Mhm. Un šādi te notur izskaitot lēnām līdz 10, nevajag ilgāk. Ja? Un atbrīvojies, laid lejā, atbrīvo. Ok, paldies tev, malacīts, paldies ļoti labi. Sarmīt, kā tu jūties? Es no sirds novēlu katram pamēģināt, tas nemaz nav tik vienkārši. Jā, es domāju, arī izskatās vienkāršāk nekā ir. Izskatās jo, vienkāršāk nekā ir. Jā, jo jā. Daudz par ko domāt šo vingrinājumu laikā, lai tie tiktu izpildīti pareizi, vai ne? Nu, galvenais, ka es jūtu, ka man viņi ir trūkuši un šīs ir kā monotonās nodarbs manā ikdienā ir aizlaidušas naudā daudz muskuļu grupas. Un Sarmīt, atceries, kā jūs tev teicu, ir ļoti svarīgi ikdienā iekļaut līdzsvaru vingrinājumus, lai tu justos pārliecinātāk, lai tava dzīves kvalitāte būtu labāka un, protams, arī, lai tu būtu vēl veselīgāk. Viedvādi. Paldies!